Sveiciens, draugi, atkal no meža. Sašliks cepās, oglītis dara savu darbu. Tēja ir gandrīz izbeigusies, bet tas nekas. Pašreiz sašliks cepas jau 20 minūtes. Neteiktu, kad ir īpaši liels karstums tajām oglēm, bet nu skatīsimies, kā būs. Šodien gandrīz visu dienu esmu pavadījis gan šajā lokācijā pie upītes, gan iepriekšējā vietā. Iepriekšējā vietu devos šodien sakārtot, noņemt ugunskuru vietu, nojaukt, atdot to atpakaļ dabai. Jā, tālūk, tāds ir mērķis un tādam vajadzētu būt mērķim ikvienam, kurš iet dabā un kaut ko no viņas paņem vai izveido kaut ko. Aiz sevis atstāt tādu pašu vietu, kāda tā bija pirms es tur ierados, pirms jūs tur ierados. Šodien tad liela diena, protams, sašliks. Ogles, oglu sārti, ogļu sārtiņš. Un tuču paskatamies, kādas bija pirmās emocijas. Lūk, šis arī ir tas patiesības mirklis. Nav ko daudz vilkt garumā. Ņemam nost. Un skatamies, kas tur būs. Ogle. Perfect. Man ir mazliet jāpagaida, lai nokurās liesmiņa, lai es varu izkliedēt ogles. Un lai vienkārši ir karstums, kuru šīm oglēm aizķert. Un tad visu šo uz ugunskuru un gatavojam sašliku. Kaut kā tā. Es biju domājis, mana galvenā bažas bija par to, vai viņas nebūs mitras, vai upes mitrums nebūs sasūcies iekšā. Bet pašreiz ir ok, nu redzēsim, kas būs tur dziļāk, bet par to jau vēlāk pastāstīšu. Siltums ir. Mazliet izkliedējam. Šo te materiālu. Lūk arī mūsu oglis.
Man nav ne jausmas pagaidām, kā tas karstums aizķers ozolu, bet skatīsimies. Tur vēl iekšā mazliet palikās, un, protams, arī sānos ir kaut kādi kociņi, kuri nav pilnībā pārokļojušies. Bet tas ir normāli, un lai daudz veiksmīgāk to izdarītu, droši vien ir jātaisa jauna, cita veida ogļu krāsniņa. Bet pagaidām šeit dūmiņi nāk ārā, tā kā es domāju, viņas aizķers karstumu. Lūk, mums ir sagatavoti jau irbulīši. Jā, viss, kas ir jāizdara, ir mazliet jāuzgaida, lai oglītes uzņem apgriezienus, un tad jau cepam sašliku. Nu jā, salikām virsū uz ugunskura. Tās oglītes sākumā uzkurinājam tādu pavisam maziņu zaru ugunskuriņu, lai ir kaut kāds siltums. Salikām oglītes virsū. Un viss. Un aidā. Gatavojam sašliku. Skaista diena, protams, mēģināju arī šodien mazliet pamētāt ar makšķeri. Tas man tāds jauns hobijs, kā izrādās. Vakar mēģināju pirmo reizi mūžā pamakšķerēt. Izvilku divas līdakas. Tiesa gan atlaida atpakaļ, jo izmērs nebija atbilstošs. Bija kādi 30 cm apmēram. Šokar mēģināšu atkal. Un tiešām baudāms pasākums tā makšķerēšana, jo... Nē, nav nekāds jo, vienkārši... Pagaidām tam nav izskaidrojumi, bet tas tiešām ir ļoti, ļoti audīgs pasākums. Šodien ir bijusi diezgan pilna diena, un lai gan ir prātā daudzas un dažādas domas, ar kurām varētu padalīties, bet laikam ļoti īpaši, ļoti tā specifiski par to visu neiespringšu, nestāstīšu. Ir tikai viena maza nianse, par kuru es droši vien runāšu kādā no nākošajām reizēm, proti spēka vai enerģijas taupīšana. Un nevis tādā nepareizā veidā, tādā sautīgā veidā, bet stāsts ir par to, ka kā neiztērēt lieki spēkus, kurus var veltīt kaut kam daudz, daudz jaudīgākam. Bet, jā, par to ir vērts padomāt un paskatīties katram pašam, kāda ir viņa ikdiena, cik ļoti daudz mēs tērējam spēkus, kam mēs tērējam spēkus, kam mēs tērējam laiku, uzmanību, un tā tālāk un tā joprojām. Jo es gandrīz varu garantēt, ka liela daļa no tā nav vitāli svarīga. Jā. Tā kā tālāk, draugi, dodieties dabā, pamēģiniet uzcept kādu sašliku. Laiks ir vienkārši fantastisks. Gribēju teikt satriecošs. Nu re, ļoti, ļoti, ļoti labi cepjās. Un smaržo vienkārši brīnišķīgi. Tas, kas tur cepjās, ir brieža fileja. Diezgan liesa gaļiņa, bet var redzēs, kā būs, tā būs. Jā.
Labi, draugi, dodieties mežā, skatieties dabā un priecājieties. Un paskatamies, cik ļoti man garšoja šis sašliks. Nu ko, pirmais ir nopruvēts. Ņemam otro. Garšo, ziniet, mazliet atgādina aknu. Jā. Tik tiešām. Iekšā sarkans nav. Bet ja tā būtu parasta gaļa, es domāju, tās ogles viņa neizcep. Tā kā esmu mazliet vīlējis oglēs. Bet visādi citādi ir ok. Nav liela sajūsma. Vienkārši garšīgi. Jā. Nav baigā jēga attiecīgi cept. Nav baigā jēga taisīt ogles. Tā vietā visticamāk vienkārši var uzkurināt ugunskuru ar ozolkoku malku vai kur citu cieto koku. Un tad varētu gadīties, kad ir lielāks karstums tomēr. Nu, roka netur. Gaļu cep. Bet šeit nav tik svarīgi, kā šīs ogles izcep gaļu. Un drīzāk vairāk interesē, vai vispār ir iespējams uztaisīt ogles. Un jā, to ir iespējams izdarīt. Tā kā tālu, draugi. Tas arī šodienai viss.